Rietumu radio. Pareiz laiks ir 5:09 minūtes. 2020. Gads jau straujiem soļiem tuvojas noslēgumam, tādēļ jāsāk atskatīties, kas šajā gadā paveikts, nepaveikts un iespējams vēl nepabeigts. Šovakar runāsim par to, kādi darbi šogad padarīti Liepājas ostā un vai viss noticis kā plānots. Uz sarunu esam aicinājuši Liepājas SS pārvaldnieku Jāni Lapiņu. Labvakar! Labvakar! Iesākumā lūkšu jūsu vērtējumu vispārīgi. Kā jūs vērtēt Liepājas SS darbu nu, gada 10,5 aizvadītajos mēnešos? Jārbūt iesākumā tāda pavisam neliela atkāpe, gan pietiekoši sena 10 gadus atpakaļ es viesojos Rietumu radio. Praktiski, nu burtiski dienu dienā. Un iemesls bija arī līdzīgs, jo tieši 10 gadus atpakaļ mēs nodevām pilnīgi jaunu uzbūvētu ielas posmu, tai laikā mēs to devējam par Liepājas jauno ostas pievedceļu. Šodien tas visiem pilsētniekiem bija pazīstams kā pulveri ielas pagarinājums, un tā uzburot vizuāli, kā tas izskatās, tas ir posms, kas ir no pilsētas robežas, no visiem zināmā Enkura, līdz sadalījumam, kur šodien ir pārbrauktu un tālāk aiziet brīvības iela, līdz pat taisnais ceļš līdz cukura ielas aplim. Un tad tieši 10 gadus apakaļ es biju vēl Zivu ielā, biju birojas, un tad mēs arī runājam par to, kas tad tas ir, kāpēc tas ir vajadzīgs pilsētniekiem. Un es domāju, ka šodien 10 gadus pēc šī notikuma šo ielu visi jau uztver kā faktu, kā pieņemtu lietu, un tas ir tikai normāli, ka tā funkcionē, dod savu pienesumu un funkcionē ne tikai kā ostas pievedceļa viens no posmiem, pa kuru smagās automašīnas tiešām nu jau, bet par to drusku vēlāk tiešām pat tiešo var nokļūt ostā, bet arī normāls savienojums, ko ikdienā izmanto ļoti daudz liepājnieku un pilsētas viesi. Atgriežoties pie pamata jautājuma, kā tad ir mums veicies 10,5 mēnešos, es uzskatu, ka mums ir veicies pietiekoši labi. Šeit, protams, būtu jānodala divas lietas. Pirmā lieta ir tieši ostas šī darbība, ostas darbību. Nu, mēs esam pieņēmuši un arī pieradinājuši gan klausītājus, gan skatītājus. Vienmēr mēs atskaitamies par pārkrauto tonu apjomu. Ja mēs runājam par to, tad tieši oktobra mēnesis ir atkal mums bijis ļoti ražīgs. Un ja mēs paskatāmies salīdzinājumu ar gadu atpakaļ, tad oktobrī mums ir pieaugums. Kopumā esam pārkrāvuši 618 tūkstošus tonu. Ierasti šajā laikā, kad ir graudaugu sezona sākusies, kas sākas jau augustā, un to mēs ļoti labi redzējam arī pagājušā mēneša rādītājos, kas šogad ir labākie bijuši līdz šim. Arī oktobris ir tam turpinājums. Piedevām pagājušā mēnesī mēs nodavējām eksploatāciju arī jauno piestātni, kas pilnībā sev attaisnoja, kas arī bija par pamatu septembrim. Septembra labajiem rādītājiem oktobris, kā jau es teicu, ir tam turpinājums, 618 tūkstošu tonu pārkrauti. Jā, pamatā dominē šīs beramkraus. Beramkraus ne tikai graudi, dažādi citi lauksaimniecības produkti. Arī jauna produktu grupa Liepājas ostā, kas varbūt arī ir atbildi uz to, kā tad uzņēmēji pielāgojas mainīgajiem tirgus apstākļiem. Arī tam, kā pasauli jūtas un reaģē uz vīrusu diktētajiem noteikumiem. Un tās ir kokskaidu granulas, kas ir jauna produkta. Protams, Liepājas ostā tā ir krauda, bet šogad tā tiešām uzrāda labus apjomus un uzņēmēji ir noslēguši vairākus kontraktus, kas liecina par to, ka arī mainīgos apstākļos, kā vienmēr Liepājas ostā strādājušie uzņēmēji spēja pielāgoties. Otra sadaļa bez šiem ostas rādītājiem vienmēr mēs runājam arī par to, kas notiek Liepājas speciālās ekonomiskās zonas teritorijā kopumā. Un te, protams, stāstam nu, tāda labākais, varbūt, nu, arī iedzīvotājiem redzamākā lieta. Protams, ir divas vietas, ir Kaljana jaunā rūpnīca, Brīvības ielas malā, kur arī pavisam nesen bija oficiālā atklāšana. Šodien rūpnīca jau strādā pilnā apjomā. Otra redzamākā lieta ir šī trokšņu slāpējošā siena, kas ir savukārt Kalpaka ielas un Brīvos ielas stūrī, kur arī pašā stūrī mēs redzam, es domāju, pat projektēšanas brīdī nu, bija jautājums, kā tas galā varētu izskatīties. Mans personīgais viedoklis siena ir sanākusi gana laba. Es domāju, viņi ir fantastiski ierakstījusies kopējā apjomā. Es domāju, arī tas, protams, būtu jājautā tuvējo māju iedzīvotājiem, bet cik mēs zinām no sarunām, kad būvnieki montēja ar iedzīvotājiem, arī iedzīvotāju
attieksmu un atsauksmes ir ļoti labas. Ne tikai tāpēc, ka siena vizuāli izskatās, bet viņa arī ir funkcionāla. Un nu, pavasarī arī viņa apaugs ar augiem un viss būs tiešām jauki. Un atbilstoši tam, kā šodien modernai ostai, modernai industriālai teritorijai būtu jāizskatās. Vispārīgi esam izgājuši cauri tam, kā Liepājas sezona ir darbojies. Šogad varbūt tagad paiesim nedaudz secīgi, soli pa solim sāksim mēs ar ostu. Pirmajos deviņos šī gada mēnešos kopumā Liepājas ostā bija kravu krītums par 11,8%. Teicāt, ka oktobrī ir uzlabojumi, bet kā šobrīd izskatās, kā gads varētu tikt pabeigts vai ar pozitīvu vai tomēr ar negatīvu zīmi? Ja mēs skatāmies tā pavisam objektīvi skaidrs, ka 10 mēnešu rezultāti, kas pavisam nesen tika apkopoti, uzrāda, jau pateicoties gan septembrim, gan oktobrim, pozitīvu tendenci, bet, diemžēl, gada griezumā, protams, joprojām gads pret gadu vērtējot ir 10,5% samazinājums. Ar to mēs arī esam rēķinājušies šobrīd prognozējot to, kā izskatīsies gads kopumā. Skaidrs, ka samazinājums būs, bet šim samazinājumam līdztekus mēs jau arī plānojam savu darbību un samazinoties ienākumu pusē, mēs arī skatāmies uz tām lietām, kuras ir optimizējumas, kuras lietas varbūt var atlikt no tā plāna, kas bija gadu prognozējot, jo mūsu darbība, protams, lielā mērā balstās uz to, kā uzņēmumu prognozē šo gadu. Redzot to, kāda ir šī sezonalitāte un kāda ir vidēja mēneša apjomi, tad mēs prognozējam, ka gadu mēs varētu pabeigt ar 6,5 miljonu tonu apgrozījumu, kas būtu nedaudz mazāk kā iepriekšējos divus gadus. Bet joprojām tas ir līmenis, kas atļauj mums plānveidīgi plānot nākamās investīcijas, realizēt jau esošās, pabeigt to, kas ir iesākts, kas ir lietas, kas šajā gadā ir uzsāktas un kuru būvdarbu plāns paredz to, ka tās tiks pabeigts nākamā gada laikā. Ja runājam par nākamo gadu, arī šobrīd jau plānojot nākamā gada budžetu, kuru mēs plānojam apstiprināt pēdējā gada valdes sēdē, tas parasti notiek decembra vidū, tad uzņēmēji savu prognozi ir iedevuši ar kravu kopējo apjomu virs 7 miljoniem, kas ir tas plāns arī, kā mēs jau, jo tad, kad mēs gadu no gada plānojam savu darbību, nu, tas ir šī praktiskā darbība konkrētajā gadā, un tad ir arī prognoze nākamajiem gadiem. Šobrīd var apstiprināt, ka tā prognoze, ko uzņēmēji ir iedevuši jau konkrēti par nākamo gadu, balstoties jau uz konkrētiem pieņēmumiem, konkrētām kravu grupām, ko viņi plāno apstrādāt, tad tas praktiski ir tas pats, ko uzņēmēji plānoja gadu iepriekš, tad neskatoties uz šo gadu, kas ir no visiem leņķiem skatoties, ir bijis nu, atšķirīgs, es domāju, visiem, nekā mēs to vēl 19. un 20. gadu mijā pie šampaniešu glāzes viens otram novēlējam. Ja? Tas, kas notika jau 3 mēnešus vēlāk, es domāju, to neviens nevarēja paredzēt. Ja mēs vēl atgriežamies pie šī gada un pie manas piesauktajiem jau 9 mēnešiem, kur tika piedzīvots kritums, vai tas saistīts tikai un vienīgi ar pandēmiju, vai tomēr iemeslu meklējam arī vēl kaut kur citur? Ne, šeit galvenokārt tas iemesls ir pat neskatoties uz šo vīrusu situāciju, kas, protams, ietekmē visu ekonomiku, sākot no katras konkrētās mājasemniecības līdz globāli, līdz atsevišķām valstīm kopumā, tad iemesli pamatā kravu kritumam ir citi, proti ir atsevišķās kravu grupās, kā piemēram ogles, kas iepriekšējos gadus sastādīja pietiekoši lielu apjomu arī Liepājas kopējā kravu apjomā, ir ar ļoti strauju kritumu ne tikai Liepājā, ne tikai Latvijā, bet globāli Eiropā. Tas ir lielā mērā saistīts ar to, ka Eiropa lēnām migrē no fosīlie kurināmā veidiem uz atjaunojumiem resursiem, tātad šeit tiek izmantots gan jau arī pieminētās kokskaita granulas, gan kurināmā šķelda, gan solārā saules enerģija un daudz citu risinājumu, kas šo ogļu patēriņu apjomu ir dramatiski samazinājis, un šīs izmaiņas, protams, ietekmē arī kravu apjoma kopējo skaitu, bet šajā ziņā, es jau minēju to uzņēmēju prasmi pielāgoties. Ja, tad ogles pamazām tiek aizvietotas ar pilnīgi citām kravām, bet, nu, diemžēl, šis gads ir bijis tas, kad šī maiņa notiek. Ja, un maiņas rezultātā, protams, uz kaut kādu brīdi iestājas vai nu stagnācija vai pat neliels samazinājums. Un tad jau pēc tam mēs redzam no tiem plāniem, kā uzņēmēji to risina. Otrs iemesls, protams, arī Liepājai ļoti raksturīgs iemesls – laikapstākļi.
jo, piemēram, februāra mēnesis bija izteikti nelabvēlīgs tieši ostas darbībai, jo bija no gandrīz puse no mēnešu dienām, bija dienas, kurās vēja stiprums bija tāds, kad kraut nedrīkst ne tikai tāpēc, ka to paredz mūsu ostas noteikumi, bet arī tas, kad pati loģika liecināja, nu, ka tas nav vienkārši fiziski iespējams. Ja, un tie riski, kas bija ar tieši ar šo kraus pārkraušanas brīdi, nu, bija pietiekoši liela, lai to nedarītu. Un loģiski, februāra apjoms un viss šis tas atstāja iespaidu arī citos mēnešos, jo mēnesis no mēnesis ir atšķirīgs. Pretstatā pagājušajam mēnesim septembris, fantastisks mēnesis, ja, kad atkal ir šis krava apjoma pieaugums. Un labā ziņa ir tā, kad es jau minēju uzņēmēji saprot, kas mainās, spēja ātri reaģēt un pārorientēties un meklēt jaunas iespējas. Un šeit ir, nu, es domāju, ka ir tikai loģiski, ka mēs esam atbalsts palīgs, lai tas notiktu, risinot tos jautājumus, kas ir mūsu kompetencijā. Pamatā, protams, izveidojot šo pamatu infrastruktūru. Turpinājumā varbūt tad tieši par infrastruktūru. Liepājas SEZ pavisam nesen pabeidza un atklāja jauno pievedu ceļa posmu Liepājas ostai no Kalpaka ielas līdz Raiņielai. Pastāstiet, kādi ir galveni ieguvumi tieši šī pievedu ceļa posmā izveidei? Nu šeit bija viens no posmiem, praktiski jau no manas pieminētā Kalpaka un Brīvos cielas pagrieziena, kurš agri vai vēl prasīja nopietnas investīcijas, lai īpaši jau šajā laikā, kad ir graudaugu sezona sākusies, kad arī prāmja kustība ir ļoti aktīva, nu, mēs visi atceramies šo brauktuves malu, kur stāvēja graudu pārvadātāju mašīnas, kur stāvēja mašīnas, kas gaidīja savu nokļūšanu uz prāmi, un šī situācija prasīja risinājumu, un tas būtībā bija palicis pēdējais posms, jo es jau minēju šo vēsturisko atkāpi, kad 10 gadus atpakaļ mēs izveidojām pilnīgi jaunu ielu, tad vēlākajos gados arī pašvaldība ieguldīja līdzekļus pulveri ielas rekonstrukcijā, ir arī remonts veikts Kalpaka ielā, un tad šis pēdējais posms tātad principā noslēda šo 9 km garo pievadu ceļu no robežas līdz pat ostas caurlaidai un pat visai ostai cauri, izbraucot ārā pie caurlaides, kas ir pie Raiņa ielas pārbrauktos, tad ir izveidojis pilnībā jaunu modernu ielu, pa kuru ir ērti pārvietoties smagajām automašīnām. Automašīnām ir izveidota arī speciāla vieta, kur gaidīt šo nokļūšanu uz graudu terminālu, arī sadalītas joslas. Un šeit atbildi pavisam tieša, ko tas īsti ir devis. Devis ir to, ka tās iestrādnes, kuras mums bija kaut vai piemēram ar prāmi terminālu, ar kompāniju, kas apkalpo ar Terabaltu, gan arī ar pašu operētāju kompāniju Stenaline, vēl vairākus gadus atpakaļ viesojoties pie augstākās Stenaline vadības Gēteborgā, tad mēs rādījām šos mūsu plānus, tajā brīdī tie bija plāni par to, ka mēs plānojam rekonstruēt Brīvos cielu, ka mēs plānojam rekonstruēt nobrauktuvi arī uz prāmu terminālu, un ka pats prāmu termināls arī veids zināmas darbus tieši savā teritorijas pielāgošanā ērtai transporta kustībai tieši prāmu terminālī. Kas ir rezultējies tajā, ka pirmais solis bija, ka Stenaline paziņoja, ka tiek atvērts ceturtdienās reiss uz Kauskronu, kas ir ļoti svarīgs, īpaši Liepājas speciāla ekonomiskajā zonā strādājušiem ražotājiem, jo tas virziens tie tirgi, kur strādā tieši gan skandināvu uzņēmumu, kur ražo gatavo produkciju, gan arī, piemēram, akcijas sabiedrība UPB, kam ir būvniecības projekts šajā reģionā, tas ir fantastiski ērts savienojums, ātrs tiešs savienojums no Liepājas, kas dos nākotnē efektu. Jā, varam teikt, ka pirmajā brīdī tas ir tikai eksperimentāls savienojums, bet nākamais paziņojums par to, ka no nākamā gada no Liepājas būs jau 6 reisi nedēļā uz Travemindi, piedevām arī nomainot šos prāmis, kas kursēs šajā līnijā, tas ir ļoti labs signāls, jo šeit ir pavisam tieši iegūms. Tātad 7 stundas ir tas iegūms, ko katrs ar prāmu braucošais iegūs šajā pavadītajā ceļā, no Liepājas līdz Travemindei. Un es domāju, ka šeit jau ir tikai laika jautājums, kad ir ļoti daudz vieglu automašīnu īpašnieki, tie, kas vēlas nokļūt uz Eiropu, apsvērs iespēju nevis braukt pašiem ar savu automašīnu cauri Polijai, tālāk visai Vācijai. Un tālāk, kad izmanto šo savienojumu un tas iegūs popularitāti, protams, tai brīdī, kad mēs atkal varēsim nedaudz brīvāk pārvietoties.
Tāpat šogad eksploatācijā nodot jaunu ostas piestātni, uzlabotais un padziļinātais kuģu ceļš. Divi lieli kuģi jau šo ceļu pārbaudīja. Vai šo uzlabojumu veikšana ļauj optimistiski raudzīties uz ostas nākotni, proti vai lielu kuģu iebraukšana ostā tagad būs regulāra? Protams, mēs jau runājam par šo lielo kuģu ienākšanu pietiekoši sen un arī iepriekšējos gados uzņēmēji prata atrast risinājumus, kā arī Liepāju pozicionēt kā lieltonāžas kuģi apkalpojošu ostu, proti tas tika darīts tādā veidā, ka kuģi tika piekrauti līdz maksimālai atļautai iegrimēji pie piestātnes, tālāk devās atklātajā reidā, speciāli nominēta enkura vietā, kur tālāk jau ar speciāli piekrāvē kuģi tika sasniegt kuģi maksimālā kravas ietilpību un kuģis devās uz galu ostu. Šobrīd šis risinājums ir iespējams jau iešējā ostas akvatorijā, kas arī bija projekta pats mērķis, tad gan padziļināt kuģu ceļu, kas tagad ir 14,5 metri. Iepriekš bija cik? 12,5, tad par diviem metriem ir padziļināta gan pilnībā kuģu piekļuvs kanāls, gan arī daļa akvatorijas ir padziļināta par diviem metriem, tad iekšējā akvatorijā ir dziļums 14 metri. Tieši pie šīs jaunizbūvētās piekraušanas piestātnes, ar numuru 54, kur ne tikai divi kuģi, bet jau arī vairāki kuģi tika apkalpoti. Un tas ir tikai laika jautājums atkarīgs jau no tiem kontraktiem, ko slēdz jau uzņēmēji. Sistēma tehnoloģijas ir atstrādātas, pārbaudītas, ir arī uzkrāta zinām pieredze arī kapteiņdienas darbiniekiem, lai tā jau visticamāk pilnā apmērā nākamajā sezonā kļūtu par ikdienu, kad visiem ir šī pārliecība, ka tas strādā. Tas ir pierādīts un šobrīd ir tikai jautājums par kaut kādām jau citām lietām, kuras mēs, izejot no situācijas, plānojam, kā vēl Liepāju padarīt konkurēt spējīgāk ar citiem tehniskiem risinājumiem, gan meklējot varbūt kaut kādas mazākas lietas, nianses, kuras mēs varam novērst paši ar savām investīcijām, gan arī lielās lietas realizēt, ja apgūstot arī Eiropas Savienības finansējumu, kurš, protams, arī nākamo periodu plānojot būs pieejams. Kam tieši, ja tas ir arī darbs un jautājums, pie kura mēs strādājam, lai saprastu tajā brīdī, kad tas būs skaidri nodefinēts, lai mēs būtu gatavi startēt ar jau gataviem projektiem, kas līdz šim mūsu pieredze ir tāda, ka līdz šim mums ir izdevies un vienmēr uz šo uzsaukumu mēs esam pratuši ātri un operatīvi reaģēt un arī varbūt pastāstīt arī nedaudz par to. Bez šī projekta tātad tika realizēta jau pieminētā sauzemes daļa, kur bija gan dzelzceļš, ko mēs atklājām jau labu laiku atpakaļ, gan šis jaunais pievedceļš, kuru, ņemot vērā šodienas apstākļus, mēs nolēmām atklāt savādākā veidā. Šodien, es domāju, visiem ir pieejams arī gan sociālos tīklos, gan arī atsevišķos portālos tas veids, kā mēs atklājām. Tātad simboliski maksimāli iesaistot darbiniekus, un es domāju, arī šai laikā ļoti, ļoti piemērotā veidā. Bet virkni projekti tika realizēti arī Karostas kanālā, un Karostas kanālā tad vēl bez tā, kas jau ir izdarīts, ir plāns, ka mēs nākamā gada laikā izbūvēsim apgaismojumu, kas daudzos iespēju termināļiem, kas strādā pieņemt kuģis un apstrādāt arī nakts laikā, daudz vairāk nekā tas notiek šodien. Plus arī plāns ir pie Karostas tilta balstiem uzstādīt speciālas atvairierītes, ir tās saucamās vadulas, kas pilnībā izslēgs iespēju, lai nekad neatkārtotos Liepājas ostā 2006. gada 12. jūlijā stāsts, kad tankuģis Anna ietriecās balstā un pilnībā sabojoja vēsturisko tiltu, kuru nācās atjaunot no jauna. Tā kā tās ir lietas, kuras būtībā būs pilnīgi jaunas, kas nekad Karostas kanālā nav bijušas, un respektējot to attīstību, kas šodien notiek Karostas kanālā, gan Švenka cementa termināls, gan DG termināls, gan GI termināls, vēl vesela virkne uzņēmēji, tāpat Osmaras kuģa remonta rūpnīca, kur strādā ar ļoti nopietniem apjomiem. Tā kā šeit, arī šajā vietā, tātad tilts, protams, ir vieta, kur krustojās šīs intereses, gan iedzīvotāji vēlmi pēc iespējas biežāk viņu izmantot un iet pāri šim tiltam un braukt ar automašīnu, gan arī uzņēmēju intereses pēc iespējas vairāk. Tā kā šeit mēs aktivitāti akcentu liksim uz šo diennakts tumšo laiku, lai uzņēmēji var strādāt, tātad kuģis droši un gan var izvest, gan ievest ostā. Varbūt arī vairāk atstājot šos logus diennakts gaišajā laikā, kad atkal kuģi tilts ir pieejams iedzīvotājiem.
Septembris bija nu, gan ražīgs mēnesis Liepājas SEZ un arī tās uzņēmumiem. Septembrī Liepājas SEZ uzņēmums Kaljan veiksmīgi eksploatācijā nodeva jau, savu jauno ražotni, kas atrodas bijušajā Liepājas Metalurga teritorijā. Vai šobrīd ir arī citi Liepājas SEZ uzņēmumi, kas tuvākā vai tālākā nākotnē plāno izveidot savas ražotnes tieši šajā bijušajā Liepājas Metalurga teritorijā? No Liepājas Metalurga teritorija. Es uzskatu, šis iegādes darījums ir pilnībā sev attaisnojis, jo tagad ir skaidrs, ka jebkuram uzņēmējam, kuram ir interese par plānotajām investīcijām šajā teritorijā, ir saprotams partners. Ja līdz šim partners bija konkrēts uzņēmums, kuram varbūt arī izveides, tur neko nevar pārmest, izveides mērķis bija pavisam viens, tātad administrēt tos aktīvus, kas bija viņu pārziņā, tad šajā gadījumā Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldes personā mēs esam tā organizācija, kas arī nodarbojas par kopējo šīs teritorijas attīstību, sadalot to vairākos etapos. Jā, pieminētais Kaljan piemērs ir fantastisks piemērs, jo es domāju, visi braucot pa Brīvības ielu novērtē to, ka cik labi var izskatīties ražošanas ēka un kā tā kopējā visā ainavā ir ierakstījusies, vienlaicīgi paturot prātā pamat mērķi, kāpēc tas ir uzbūvēts, lai veikt produktīvi un efektīvi veikt šo ražošanas procesu. Tālāk jau skatoties, kas jau ir noticis vēl pirms šī atklāšanas, rūpnīcas atklāšanas brīža, arī mēs bijām noslēguši vairākus jau īstermiņu līgumus ar ostas uzņēmumiem, kas arī ir SEZ kapitāla sabiedrības, tieši lai izveidot papildus jaudas, papildus noliktavas, un gan baļķu izvietošana, gan baļķi tālāk tiks pārstrādāt šķeldā, kas tālāk jau tiks ar kuģiem nogādāt Rietumu Eiropā. Otra ir tieši šī granula noliktavas, ko jūs minēju sākumā, sarunas sākumā. Un ir vēl plāni, kur ir mums, nu īstenībā tas saraksts kolēģiem kabinetā, kas nodarbojas tieši ar šiem jautājumiem, ir gana garš, kur ir uzņēmumi, kas nāk un izsaka vēlmi ļoti dažādās sfērās un nozarēs, bet šeit ir viena lieta, ko mēs paturam prātā, ka mēs tā īsti negribam arī sadrunstarot šo teritoriju, jo teritorija no šī pieejamības, no komunikācija no visu iespējamo jaudu viedokļu ir unikāla teritorija. Un tāpēc mēs arī ļoti rūpīgi piegājam jautājumam par to, kā šai teritorijai vajadzētu izskatīties, respektējot, nu vismaz mēģinot respektēt visas tās intereses, kas ir ap šo teritoriju. Tā skaitā Liepājas ezers ar jau izbūvēto dabas māju un šīm takām un putnu vērošanas torni un arī respektēju to, ka tā ir Natūra 2000 teritorija, kas uzliek zināmas ierobežojumus, bet tai pašā laikā varbūt dod šo iespēju viņu padarīt pieejamu sabiedrībai. Iedzīvotāji var doties jau šodien par, nu, visu atceru šo nosaukumu par Golodovu dambi uz putnu vērošanas toni un vērot šo fantastisko ainavu gan uz pilsētu, gan arī uz otru pusi lidostu pretī var redzēt vienlaikus integrējot tur ļoti labi sabalansētu iekļūs ielu tīklu, iekšējo ielu tīklu, daļas teritorijas padarot pilnībā atklātas sabiedrībai. Ja te ir tie plāni, kā mēs redzam teritorijas attīstību, vienlaicīgi arī varbūt kaut kā, nu kā šodien moderni teikt, apkopojot uzņēmumus pa nozares puduriem, tā viņus saliekot pa atbilstoši tam, kā tas būtu arī no šī uzņēmē darbības veida, izveidot šī situācija, arī paturot prātā, kad ir šī Mālodar, gan Zemnieku iela un visu šī pirmā, saucamā pirmā līnija, kur atkal ir iespēja veidot kaut kādu komercdarbību, tirzniecības vietas, jo piekļuva ir ļoti ērta. Un piedāvām respektējot arī tās lietas, visu šo abū, kas ir iekšā tos pašus slavenos trīs skursteņus, jā, jo, nu, lai kā, bet tā arī ir viena no Liepājas vizītkartēm un jautājums, kā ar to tikt galā un kā to risināt, protams, arī ir dienas kārtībā. Tad šobrīd notiek ļoti rūpīgs plānošanas darbs, arī sadarbībā ar gan ar ekonomikas ministriju, gan ar finanšu ministriju, kur mums ir arī šī pārstāve valdē, kur mēs tiešām ļoti aktīvi ar viņiem sadarbojoties ar to pašu Latvijas attīstības investīciju aģentūru, kur kolēģi palīdz veidot šī kopējo tēlu, ja, tad kopējo stāstu par Liepājas Metalurga teritoriju. Un veidot to kā jaunu, pievilcīgu stāstu, tai skaitā arī pretendējot nākamajā plānošanas periodā uz pietiekošu lielu finansējumu, lai sakārtot kaut vai vides piesārņojuma jautājumus, teritorijas sakārtošanu, tā, lai sagatavot, lai tiešām jau tad, kad mums ir šis plāns, kas ir tās nozares, kuras mēs tur redzam, un no šī saraksta, nu,
principā tā situācija būtu jābūt tādai, ka mēs jau no šīs sarakstu varam izvēlēties, rīkot izsoles un padarīt šo teritoriju tiešām pievilcīgu. Un es domāju, ka tas ir tikai laika jautājums, jo, kā jūs teicat, interese ir ļoti liela. Noslēgumā tad varbūt paprognozēsim. Skaidrs, ka Metlurga teritorijas apgūšana ir pozitīvs un apsveicams solis, bet paprognozēsim, kad mēs varbūt varam gaidīt jaunus uzņēmumus Metlurga teritorijā. Nu skaidrs, ka Kaljan ražotne nebūs tur vienīgā. Nu, praktiski mēs varam runāt, ka tas jau ir noticis, jo ir mums arī mazāki uzņēmumi, kuri jau nomā šīs telpas. Man gan manas pieminētie ostas uzņēmumi, kam ir īstermiņa līguma, ir arī neliela ražotnīte, kas nodarbojas ar pulverkrāsošanu. Un vēl jau ir teritorijas, kas ir ap šo Metlurga teritoriju, kas kopumā veido šo stāstu visā tajā pusē no Brīvības ielas, kur ir gan Dūņu iela, gan Meldri iela, kur jau ir principā izveidojas industriālais parks, gan Liestiefjords ražotne, gan arī tā pati akcijas sabiedrība UPB rezervējusi teritoriju, kur arī tiks būvēta principā jauna ražotne, tā skaitā ar loģistikas kompleksu. Un Metlurga teritorija tam blakus, tā kā no vienas puses var atbildēt uz šo jautājumu tā, ka tā jau ir vēsture, bet, protams, tas, kad tur pilnībā visi 100% būs teritorijas aizpildīti, noteikti nav viena gada jautājums. Tas ir vairāki gadi, bet šobrīd tas uzsāktais darbs, es domāju, ir pietiekoši kvalitatīvs, lai tas aizpildījums būtu tiešām straujš. Labi, tad novēlēšu veiksmi gan šī gada izskaņā, gan arī jau nākamajā gadā un, protams, arī turpmāk. Un teikšu lielu paldies jums par sarunu. Paldies! Atgādinu, ka sarunājāmies ar Liepājas SES pārvaldnieku Jāni Lapiņu. Šajā brīdī ir 5 un 35 minūtes. Rietumu radio FM 105,8.